Sēnes atšķirībā no augiem nevairojas visi ar sēklām, bet ar sīkām, sīkām sporiņām, kas veidojas šajos sēņu augķermeņos. Lai gan sēnes galvenā daļa atrodas substrātā, zemē vai koksnē, tad šie augķermeņi paceļas virs zemes, lai sporām būtu vieglāk izplatīties. Nevelti dažām sēnēm ir garāki kāti, tas palīdz sporām vieglāk nonākt vēja pūsmiņā. Citām sēnēm ir citi pielāgojumi, piemēram, bekām un lapiņu sēnēm. Vertikālais stobriņu un lapiņu novietojums nodrošina to, ka sporas neaizķeroties viegli izlido no sēnes un var ar vēju pacelties un aizlidot. Vējš ar sporas aiznes daudzu tūkstošu pat kilometru attālumā. Sēņu sporas ir ļoti, ļoti sīkas un atsevišķu sporu var ieraudzīt tikai mikroskopā, bet var ieraudzīt sporu kaudzītes, jeb tādu sporu birumrakstu. Sporu birumraksta iegūšanai mums vajag svaigas sēnes, mums vajag tumšu un gaišu papīru un arī kādu trauciņu, ar ko nosekt. Šis birumraksts ir tās savdabīgs sēnes paraksts, jo katrai sēnei tas sanāk savādāks, būs cita forma un cita krāsa. Kāpēc ir vajadzīgs tumšs un gaišs papīrs? Jo sēnēm var būt tumšs un gaišs sporas. Un tad ir tā, jo ir gaišākas lapiņas, kas nedaudz liecina arī par sporu krāsu, tad ir jāliek uz tumšu papīru. Un savukārt, ja sēnei uzreiz redz, ka ir tumšas lapiņas, tad visdrīzāk arī sporas būs tumšas, un tad mums būs jāliek uz gaišā papīra. Sporu birumraksts izdosies tad, ja sēne ir pieaugusi. Un tas nenotiks uzreiz, ir jāpagaida dažas stundas pirms sporas izbirst no cepurītes. Sēņu cepurītes ir jāpārklāj. Der jebkurš trauciņš. Galvenais, lai sēnes būtu nosaktas un tām nepiekļūtu gaisa strāvas. Un arī mikroskopā katrai sēņu sugai sporas ir atšķirīgas. Tās pirmkārt atšķiras pēc izmēra, pēc formas. Tas var būt garenas, tas var būt ovālas, iepaļas, olveida. Tām ir ļoti dažāda struktūra. To virsma var būt gan glūda, gan kārpaina ar dažādām adatiņām vai citiem izaugumiem. Tās ir arī krāsainas šad un tad. Nav tikai caurspīdīgas gaišas, bet arī brūnas, piemēram, ar biezām sieniņām. Ļoti daudz un dažādas interesantas sporas sēnēm ir. Tad, kad pēc vairākām stundām jūs atgriezīsieties pie savām apklātajām sēnēm, tad vaļā taisīšana būs līdzīga lieldienu olu iztīšanai. Jo, piemēram, uz kādas lapiņas varbūt būs šāds raksts. Te ir bijis kāda neliela sēnīte ar tumšām, ļoti tumšām sporām. Uz kādas citas lapas varbūt būs šādi raksti. Šeit ir bijusi sēne, kurai nav kātiņš vidiņā, un ir ļoti baltas, tādas sniegbaltas sporas. Un šeit savukārt var redzēt, ka te ir bijušas ne tikai lapiņu sēnes, bet arī viena beciņa, kurai sporas izbirušas skaistās kaudzītēs. Šie iegūtie birumraksti reizēm ir ļoti skaisti, tādēļ tos var izmantot dekoratīviem mērķiem, kā mazas glezniņas vai kartiņas. Bet tad vajadzēs nedaudz nostiprināt vai ar kādu lakas slānīti vai palikt rāmītī zem stikla. Un tad jums būs pie sienas neliela sēņu glezniņa.